Šajos kadros redzams, kā tiek demontēts vecais tornis. Tas prasīja daudz izpētes darba un rūpības. Sākumā noņemt torņa galā esošā koka konstrukcija, mešarga būdiņa, tālāk no augšas turpināt demontāžu, trupinot torni ar elektriskā robota palīdzību. Atvadīties no vecā torņa ieradās arī vietējie iedzīvotāji. 22. vakarā es atnācu uz kalnu, uzkāpu uz torni, stundu nostalēju tur augšā. Apskatīju apkārtni, it kā atvadīdamies no šā torņa. Es nezinu, kas man uznāca, bet es vienkārši atnācu un uzkāpu. Demontāžu darbi turpinās arī šobrīd, drupinot torņa pamata, taču galvenā izšķiršanās bija, kur būvēt jauno torni. Jā, kamēr Nacionālā kultūras pārvalde mums uzstādīja noteikumus, vai nu mēs būvējam torni tajā vietā, kur viņš ir bijis, jo tā vieta ir apsekota arheoloģiski un atrast arī dažādi gan apbedījumi, gan dažādi priekšmeti, līdz ar to tā vieta ir droša, vai nu nevienā citā vietā. Un mēs palikām pie otrā varianta, līdz ar to šeit tika veikti arī vēl citi arheoloģiski apsekojumi, tika atrasti ļoti daudz apbedījumu. Apbedījumi tika izpētīti, bet arheologi joprojām analizē atrastās vēstures liecības. Par Zilo kalnu ir daudz leģendu nostāstu. Viens no tiem vēsti, ka Zilā kalna apkaimē dzīvojuši daudz zintnieki un vārdotāji. Arī Zilā kalna Marta. Bet Zilām kalnam ir vēl viena tāda ļoti liela nozīme, tā ir tā enerģētiskā vieta. Jo kā kur pirms 20 gadiem mums parādījās zintnieku biedrība ar Jāni Nebertu priešgalā, ko pazīst tautā kā Toti, kurš pateica, ka Zilais kalns darbojās kā tāda kosmiskā bāka ar ļoti spēcīgu strāvojumu. No to mēs pārbaudīt nemācējām, jo par tām lietām daudz ko nesapratām. Bet tad viņš ierosināja, ka mums vajag sanākt kopā un mēģināt šo strāvojumu pastiprināt, izveidot šos te apļus, kas bija Zilā kalna centrā. Tieši nostāsti, mīti un leģendas ir tas, kas piesaista turistus. Tāpēc paredzēts ne tikai būvēt torni, bet arī labi iekārtot apkārtni. Veselības takas izveidošana 3,5 km garumā, uz kuras ir paredzētas 12 veselības stacijas, kā arī projekts paredz ne tikai šos būvniecības darbus, bet arī biotopu glābšanas un sakārtošanas pasākums. Jaunais Zilā kalna tornis apmeklētājiem durvis vērs visticamāk uz jaunā tūrisma sezonas sākumu. Miskuns Ēviņš, Dāvids Ieviņš, Latvijas televīzija.